Dzelzceļa līniju Rīga–Ērgļi līdz Suntažiem izbūvēja 1935. gadā, pēc 2 gadiem līdz Ērgļiem. Plānus tālākiem darbiem pārtrauca Otrais pasaules karš. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas dzelzceļa līnija bija tehniski novecojusi, trūka investīciju modernizēšanai. 2007. gadā tika pārtraukta pasažieru vilciena satiksme, bet pēc 2 gadiem demontēja arī sliedes, bet staciju ēkas palika. Raidījumā piestāsim Suntažos, Sauriešos un Kangaros. Tā kā vai te visu var vēsturi atcerēties galvā, un te es vakar paņēmu trudovoju knižku, darba grāmatiņa, un te rakstās, kad 20. februārī 89. gadā es esmu pieņemta stacijā Saurieši, un 89. jūnijā jau kā stacijas priekšniece. Bet vēl Kangaros, jā. Vēl es saskatīju to, ka tajā laikā vēl bija Baltijas dzelzceļš, un 93. gadā šis Baltijas dzelzceļš tapa Sijā Latvijas dzelzceļš. Nu, tā arī vēsture. Turpinājums ir ap tajā Kangaru stacijā, un 2002. gads, 30.04. liktenīgā diena atbrīvota no darba darbinieku skaita samazināšana. 2002. gadā pēc likvidācijas bija tāds krīzes periods, kad nesaprotu, ko tagad darīt. Un tad es pārkvalificējos pavisam citā sfērā uz sociālo darbu. Sakarā ar to, ka es biju dzelzceļā, strādāju, es dabūju kā dienesta dzīvokli. Tad vajadzēja nostrādāt 10 gadus uz dzelzceļa, un tad noņēmu šo statusu. Tad, kad viss tas likvidējās, mums dzīvoja šeit tāda Anniņas tante Anna Reitere. Un viņa bija tante, kas ļoti visas zālītes ravēja, tīrīja sniedziņu, uzpasēja. Un tas, laikam, manī ieaudzināja, un es vēroju un mācījos. Anniņas tantes vairāk nav, un tā es turpināju. Un mēs ar vīru tādu, ne šefību, tādu, jābūt vieniem ir saimniekiem, kad tu pieskati, kas te grūst vai kas notiekās. Un tad pārņēmu šo staciju pašvaldība, un paldies pašvaldībai, ka viņa saredzēja mūs, ka var ieguldīt te. Daudzi brauca uz darbu Rīgā, atstāja te pagalmā mašīnas. Bija, kas brauca uz tirgu, pienu veda. Bija vēl tie laiki. Iedzīvotāji bija, bet viņi pamazām tie vilcieni ar laiku, braucot garām, kļuva mazāk to cilvēku tajos vagonos. Tas ceļš katru gadu pasliktinājās, un viņi noņēma tam vilcienam ātrumu. Un tad vienā gadā bija, ka kurš brauc ar riteni un kurš ar vilcienu. Un man liekas, vienā laika periodā viņi nokļuva Ērgļos. Sarmīte Šulkste zina stāstīt teju vai par visām stacijām šajā līnijā. Vasaras periodā tad man vajadzēja atvaļinājumus dot pasauriešiem. Lai saglabātu man to vietu, es biju tā kā rezervē un izmantoju man, un ļoti interesanti arī bija. Man jau nebija profesija dzelzceļš, es nebiju. Es braucu uz kursiem, es mācījos, visu var iemācīties. Mums bija formas, un te ir piemiņas bilde, ka es formā sagaidīju. Noteikti bija brauca kaut kāda pārbauda pie savām durvīm Kangaru stacijā. Te ir atmiņas ar to, kad cik mēs draudzīgi bijām. Ērgļi, Ķeipene, Kangari, Suntaži. Šeit ir Sauriešos, jaunais gads Ziemassvētki kopā, šeit ir Ērgļu stacijā. Un tad mēs visi kopā svinējām un atzīmējām šos svētkus, visu staciju līniju. Tad, kad stacijas nestrādāja, daudz sev arī nepārdeva šīs biļetes, brauca kontrolieri un pārdevēja, kas pārdeva dzelzceļa biļetes.
Un tad mēs esam iemūžinājuši, cik kādas skaisti jaunekļi. Te ir vēsturiska bilde, sauriešu priekšniece, ērgļu un es. Un tad mēs no ērgļiem braucām mājās, jau ar mūziku un akordeonu. Brīnišķīgi un dziesmām. Jā, un šeit Kangara stacijā viņi atbraukuši visi kolēģi man apsveikt dzimšanas dienā. Ar pašceptu kūkām. Oriģinālais krēsls bija vēl viens, tas ir Latvijas dzelzceļa muzejā, bet šo es neatdevu, lai saglabāts. Tas ir noteikti ļoti stingrs ozola dispečers šeit stacija Kangarī. Viss kārtībā, vai es, piemēram, gribēju noskaidrot, vai ir sagatavoti kādi vagoni vasarā, piemēram, uz suntežiem, es strādāju suntežos. Nē, viņš teica, ka nekā nav. Nekā nav. Te es biju mierīgi, kad man tur darbs mazāk būs. Ja? Un tad te ir tā galvenā, tā uzgaidāmā. Jā, tajā uzgaidāmā telpā es jau stāstīju arī pašvaldībai. Šeit tika rīkots arī, kad puiši esot gājuši armijā, izvadījuši, te bija kāzas, te bija jubilejas svinējuši, bet tie jau bija tie 70. gadi. Kafejnīca šeit bija. Tēju devuši ir šeit, un rekur ir durvis, tā tēnīca ir bijusi. Galdiņi bija, un to tēju padzert un sagaidīt to vilcienu. Un šos solus mēs arī stacijā atstājām, durvis aizslēdzām, atslēga bija pie mums. Un gaidījām labus laikus, kas uzņemsies šo tālāko gadību, un esam sagaidījuši. Tas bija 1928. gads, kad pirmo reizi Saeima pieņēma lēmumu, ka šis dzelzceļš jābūvē, pie tam kā šaursliežu dzelzceļš. Tur ir atkal citi mazliet racionāli izskaidrojumi, jo mēs zinām, ka Vidzemes šī daļa faktiski bija diezgan vāji nodrošināta ar satiksmi. Automobīļu toreiz vēl daudz nebija. Bija toreiz agrāra valsts, lauksaimniecības teritorijas plašas, laba attīstīta lauksaimniecība. Tad bija doma ar šo dzelzceļu intensificēt gan dažādu preču, lauksaimniecības produktu nokļūšanu Rīgā, gan arī, protams, minerālu mēslu saņemšanu tajā reģionā. Un bija doma, ka brauks arī pasažieri. Faktiski pareizi doma iedzīvotāju mobilitātei ir ļoti liela nozīme pie jebkuras valsts un jebkurā attīstības stadijā. Cita lieta, kā tas beigās izvērtās, varbūt ne tik rožaini, cik sākumā likās. Jo dzelzceļu jau tā arī nepabeidza. Tas, kad uzbūvēja līdz ērgļiem, tā ir viena lieta. Otra lieta, kad nebija savienojuma ar Madonu. Un trešā lieta, kad no Madonas līdz Lubānai arī uzbūvēja, bet no Lubānas tālāk neuzbūvēja. Tad tas būtu arī kā dublējošais dzelzceļš tranzīta satiksmē, kas toreiz ar padomu Krieviju risinājās tīri normāli. 2007. gadā mums pēdējais vilciens no ērgļiem atnāca. Pasažieru vilciens, viņš pat neatnāca, viņu notrieca uz apvedceļa, tā kā līdz ar šo gadījumu tika pārtraukta regulāra vilcienu kustība. Man jau Kangara laikam ir mīļākā Rīgas ērgļu dzelzceļa stacija. Tā pirmkārt ir saglabājusies atšķirībā no Suntažiem, kur arī ir stacija tikai jau pēc Otrā pasaules kara būvētā. Kangara stacija laikam ir izstrādāta visrūpīgāk un arī ir mazliet lielāka par savām mazliet līdzīgajām Aconi un Augšciem. Arhitekts Voldemārs Ozoliņš ir ļoti interesants arhitekts. Latvijas dzelzceļa virsvaldē faktiski bija štatā un projektējis daudzas zīmīgas staciju ēkas. Buldura, populārākā ir, un Ķeguma stacija, manuprāt, tur vislabāk izpaužās tas nacionālais romantisms, jo tur ir tādi visādi dažādi elementi, un arī stacijas uzraksts pats jau ir stilizēts. Tāpēc man patīk Kangari, un arī tas, kas ar Kangariem iespējams būs turpmāk, arī ir ļoti pozitīvi. Es ceru, ka tā kļūs par populāru kultūras telpu, un pa Kangara staciju dzirdēs neviens vien. Viss tas kopumā veido ļoti pozitīvu auru, arī tas, ka tur ir zaļais ceļš blakām. Ēka ir saglabāta, ēka ir skaista. Mēs uz Sauriešiem arī brauksim. Kā jūs to staciju atceraties? Sauriešos tur bija bišķi nopietnākā ar šīm stacijām, jo tur ir Luksfors bija. Tas nozīmē, ka Sauriešos bija, lai tas stacijā iebrauktu, tur jau bija pults un sarežģītāk bija. Tur ir vagonu
aprite ļoti liela, jo tur ir sakņu bāze bija, pārmīju vairāk un pievadceļi lielāki un vairāki bija. Tā kā es biju visādās dažādās jomās, gan preču pieņēmējs, gan stacijas dežurants, gan kad ir bijis arī pa pārmīnieku, tad, kad tev preču vilciens jāielaiž citās sliedēs, bija tas ir Sauriešos, un ka tev jāpārliek pašam šīs sliedes, pārmijas un jāielaiž. Atbildīgs, kas tikai nav tajā dzīvē darīts. Un man pat ģimene, man bija bērni 2, man bija pat kūtīga gotiņa bija, un es arī visu to paspēju. Saurieši ir pēdējais punkts, kurā sliedes vēl ir, ja mēs raugāmies Ērgļu virzienā. Tam ir savs izskaidrojums. Izskaidrojums ir tieši tas pats, kāpēc šeit vispār ir stacija faktiski, jo Saurieši un vispār visa šī tuvākā apkaime ir bagāta ar ģipšakmens atradnēm. Un ģipšakmens ir viens no tiem retajiem iežiem un mūsu dabas bagātībām, kas ir sevišķi starpkara periodā, bija ļoti pieprasīts. Un arī cara laikos, jā, tas sākās ļoti sen, tā ģipša iegūšana tikai uz Salaspils pusi sākumā vēda, jo tur bija dzelzceļš. Šeit dzelzceļa nebija. Tikko parādījās tās domas par dzelzceļa būvniecību, arī pirmā gandrīz vai nepieciešamība, un tas jau ir relatīvi tuvu Rīgai, šeit uzbūvēt staciju, lai varētu kraut to, ko šeit pats Sauriešos joprojām iegūst, bet tālāk veida vagonos uz Rīgas cementu fabriku. Bez ģipša tur tas process tik labi nenotiek. Šeit tas bija relatīvi viegli pieejams, un tikko parādījās dzelzceļš, tā pirmā stacija faktiski arī bija šeit, Saurieši, un arī pirmā ēka bija šeit, jo bija jānodrošina šis tehnoloģiskais process, līdz ar to šeit stacijai bija jābūt. Nav precīzi datu man, bet 1935. gadā visdrīzākais tā ēka šeit arī jau tika uzcelta tad, kad arī atklāja vilcienu satiksmi. Kā tad šo ēku uzbūvēja? Viņi faktiski atveda. Tie materiāli tika iegūti citā dzelzceļā, Sanktpēterburgas Varšavas dzelzceļa līnijā, no Latvijas teritorijā tas ir Kārsavas Daugavpils dzelzceļa posms, kur vilcienu satiksma jau atklāja 1860. gadā. Tur bija ļoti daudz ēku. Un starpkara periodā dažas no viņiem, es pat pieņemu diezgan daudz, vairs nebija vajadzīgas. Visdrīzākais šī bija kaut kāda, vai vismaz daļa no šīs bija dzīvojamā ēka. Samazinājās dzelzceļa satiksme, vismaz Pēterburgas Varšavas dzelzceļā viennozīmīgi, un tad tur tās ēkas atbrīvojās. Tāpēc tā arhitektūra tāda mazliet netipiska. Pārējās ēkas šajā dzelzceļa līnijā ir mūra konstrukcijas celtnes. Šobrīd šis ir tā kā pievedceļš Šķirotavas stacijai, un līdz ar to visi dokumenti tiek noformēti tur, bet viņš ir funkcionējošs pievedceļš, jo ģipša izstrādājumi šeit joprojām tiek transportēti, un līdz ar to sliedes pagaidām vēl ir vajadzīgas. Un tās visdrīzākais, ka būs vajadzīgs tikai ne šīs sliedes arī diezgan tuvā nākotnē, kad ir paredzēts tieši caur šo staciju būvēt vēl vienu dzelzceļu, kura galapunkts gan neatradīsies Ērgļos, bet pirmajā tuvinājumā Tallinā, varbūt vēlāk pat līdz Helsinkiem tiks aizvilkts, tas ir Rail Baltica dzelzceļš. Jebkurā gadījumā šeit atkal būs dzelzceļa stacija. Šīs ir viens no pēdējiem mirkļiem, kad mēs redzam šo ēku. Jā, ir ļoti grūti prognozēt, un situācijas reizēm mainās, reizēm attīstās par labu vēsturiskajām ēkām, reizēm par sliktu. Tā kā šī nav iekļauta pieminekļu sarakstā, tādu norādījumu, ka tā būtu jāatstāja, obligāti nav. Un šī tomēr jau vienreiz ir pārvesta, un varbūt vēl kādreiz kāds kaut ko gribēs pārvest. Es esmu vispār dzimusi suntažniece, un es esmu braukusi ar to vilcieniņu tieši no tās stācijas. Un tā stācija ir netālu no manas omas mājas. Tā stācija jau man tāpatās, man ir tā kā bērnības stācija. Un vilciens tas ir mans vienīgais veids, kā es esmu braukusi jebkad no Suntažiem uz Rīgu. 4 no rīta gāja vilciens, un 6 viņš parasti bija Rīgā, lai kaut kur nokļūtu. Viņa bija ļoti ilgi gaidījusi šo te izsoltā stāciju. Viņa bija gandrīz 15 gadus. Viņai sākotnēji bija arī logi un vēl kaut kas, bet kad jau mēs viņu iegādājāmies, viņai bija jau ar preskartonu aizsēsti logi un tam līdzīgi, jo visi bija jau izdauzīti logi.
šo 15 gadu laikā. Noteikti kāds bija gājis pēc kaut kādām relikvijām. Tas pats solis jau bija izrauts no tās koka grīdas, un tā koka grīda jau atvērta, līdz ar to viņi noteikti arī sapuva tādēļ. Tas laiks bija ļoti ilgs, un viņa bija ļoti pamesta tādā vietā. Mēs tā kā ar vīru runājām par to, vai gribam, un ko mēs darīsim, un kā, un kāpēc. Mēs domājam, labi, visi pieteicāmies. Tā cena bija 7800. Nu, vēl kāds bija? Nebija. Bet kā arī bija, mēs tā kā pieteicāmies, un tad domājam, pats. Varbūt kāds pieteiksies un nemaz netiks viņu un būs viss kārtībā. Nemaz nebūs jāizdomā, ko darīt, bet neviens nebija pieteicies. Kā jau dzelzceļam šīm stācijām, zem ēkas nav izsolē. Līdz ar to gribētāji noteikti bija tūkstošiem, bet kad viņi uzzina visas šīs juridikcijas un viss, kas tam seko, noteikti jau, ka viņi tā kā pateicās, bet atteicās noteikti. Un mēs bijām vienīgie, un tad mēs vienu soli solījām. Mēs tikām pie Suntažu stācijas, vai Suntažu stācija tika pie mums, nezinu, kā tas ir, bet mēs satikāmies. Par Suntažu stāciju faktiski vienā un tajā pašā gadā, 1937. gadā, pabeidz būvēt gan Augšciemu, gan Atsonas, gan Kangaru stacijas. Uzbūvēja arī Suntažos dzelzceļa staciju, gan pēc cita arhitekta, Jāņa Šarlova projektu. Arī bija slavens vismaz dzelzceļa jomas arhitekts, visa Liepājas Glūdas dzelzceļa līnija faktiski ir viņa darbs, arī Blīdeni, piemēram. Un līdz ar to stilizēti šī Suntažu dzelzceļa stacijas ēka atšķīrās no Kangaru, piemēram, pēc stacijas. Bet principā jau arī tipiska diezgan starpkara perioda celtne. Tur vēl bija ūdens tornis tāds pamatīgs, jā, un viss tas kopā veidoja tādu ļoti interesantu kompleksu. Bet Otrais pasaules karš atšķirībā no Augšciema, Atsonas, Kangariem, Suntažiem bija nelabvēlīgs, tāpēc, ka šīs stacijas komplekss tika iznīcināts. Tā jau Ērgļu dzelzceļā tā vilcienu kustībā atsākās pakāpeniski ļoti lēnām, jo šeit nekad nav bijusi izcila infrastruktūra. Tad, kad to starpkara periodā būvēja, izmantoja sliedzi, kas ir noņemtas no citiem dzelzceļiem, tā arī pēc Otrā pasaules kara. Pirmā bija Maskavas virziens, to vajadzēja pirmo savest kārtībā, tur jaunas stacijas sabūvēja. Nu, tad ķērās klāt arī Ērgļu dzelzceļam. Un 47. gadā līdz Kangariem, ja nemaldos, un 1949. gadā līdz Suntažiem atjaunoja vilcienu kustību. Un, acīm redzot, tad arī uzbūvēja to ēku, kura šodien ir saglabājusies un atzimusi citā veidolā. Bet princips jau nekur nav nekas palicis. Būvapjoms ir tas pats. Arī pēc Otrā pasaules kara domāja par to, kur izmitināt dzelzceļa darbiniekus, dzelzceļa strādniekus, un tāpēc arī Suntažos ir divstāvu celtni. Kaut gan pēc Otrā pasaules kara pamatā būvēja dažādas barakas gar dzelzceļa malām, un stacija ēkas bija tādas mazākas vienstāvu celtnes kā Ķeipenē, piemēram, pēc vai Taurupē, bet Suntažos viņi tomēr ir diezgan apjomīgi. Un tā bija pēdējā vieta, kur vēl varēja izmainīties vilcieni, braucot uz Ērgļiem, un tad aptuveni pusceļā uz Ērgļiem, un tur arī, es atceros, bija tā dēvētais krusts 90. gados, kad krustojās divi Ērgļu virzienu vilcieni, un tad vilcienu mašīnistam nācās pašam kāpt ārā un pārslēgt pārmīs, jo stacijas darbinieki vairāk tur neatradās. Jā, tāda maza mana personīgā atmiņa. Mēs tā sevi saucam par dizaina viesnīciņu. Mums ir ļoti maz numuriņu, protams. Mēs neesam liela, un tas, ar ko mēs gribam piesaistīt, ir baseiniņš silts un skaists dārs, daba, protams. Vai mēs rīkosim cirka izrādes, diez vai. Pagaidām nav paredzēts. Mēs noteikti piesaistīsim vienkārši ar to, ka mēs tur būsim un ar savu spā un ar zaļumu un dārzu. Par krāsu mums arī ir stāsts. Sākotnēji iegādājoties, plānojām jau ar arhitektu zīmējām, ko un kā. Bijām jau atraduši arī šos te vispār pazudušos stūriešus, kā mēs varam atjaunot un tā. Un tad mūsu kaimiņu valsts uzbruka citai kaimiņu valstī, un mēs domājam, pie velna. Mūsu dzeltenā krāsa vairs nebūs, un mēs atradām arhīvos, kāda bija pirmskara laika ēka. Viņa bija balta ar melnu jumtiņu, un tad mēs viņu tā kā ātri transformējām uz tādu te, lai viņi ir līdzīgāk tā Latvijas laika ēkai, ko nobombardēja. Un tā kā mums sanāk, mēs esam radījuši to ēku līdzīgu tai, kas bija tā Latvijas laika. Jā, vēsturi mēs, protams, ļoti vēlamies popularizēt, jo ir svarīgi nonākt tādā vietā un saprast, kas tas ir un kāpēc tas ir šeit. Mums arī Āvelē. Āvelēs mums ir vēju zvani. 74 gabali bija pirms 3 gadiem
Šogad diez vai vētras viņas plosa. 74 zvani par godu katram gadam, ko vilciens ir devies Rīga ērgļi. Mēs iekārām vienu vēju zvanu, lai vismaz viņi zvan šo te. Vēsturiski, kad 2002. gadā stacija tika slēgta, tuvāk 2010. gadam viņa nonāca pašvaldības apsaimniekošanā un Latvijas dzelzceļš nodeva, un tad 2010. gadu šeit jau sākas kultūras pasākumi. Sākumā tie bija kinovakari, un no 2019. gada te notiek koncerti. Mēs plānojam nākamā gada laikā izstrādāt stacijas attīstības un apsaimniekošanas plānu. Ja būs iespēja piesaistīt Eiropas līdzekļus, tad noteikti mēs plānojam šeit uzlabošanas darbus, lai, teiksim, vieglāk būtu uzturēt, bet nekādā gadījumā nepārbūvēt. Un mēs plānojam arī vairāk kultūras pasākumus šeit organizēt, jo ir pieprasījums, cilvēki labprāt nāk. Tie, kas ir bijuši, tie tā arī saka, ka šiem pasākumiem ir īpaša aura. Jā, šīs vēsturiskās durvis un atslēga bija viens oriģināls, un lai izgatavotu duplikātu, jo vienmēr tas ir mazliet uztraukums, ka tik kaut kas nenotiek, un tad vairs nevarēs dabūt durvis vaļā, un mēs piesaistījām kalēju, lai mums izgatavo šo atslēgas duplikātu. Tagad mums ir divas atslēdziņas. Jā, un te ir saglabājušies vēsturiskie gultņi, ko ir saglabājuši darbinieki pēc tā laika, kad tika likvidētas sliedes. Mēs viņus izmantojam, un viņi, protams, laikapstākļu iespējā mazliet arī bojājas, bet vēl mums ir iespēja viņus vērot, uz viņiem tā kā uzkāpt. Vēsturiskie elektrības stabi, diemžēl, nav saglabājušies vadi, bet ir doma, ka kādreiz varētu atjaunot to apgaismojumu vēsturisko, jo lampu plafoni ir. Tikai jāpiesaista kāds meistars, kurš varētu atgriezt šeit īstu gaismu, vēsturisko gaismu. Mēs esam iesaistījušies Zaļo ceļu projektā, un šobrīd mēs labiekārtojam šo dzelzceļa līniju. Vēlamies ierobežot motorizētā transporta kustību pa šo dzelzceļa līniju, lai varētu viņu vairāk piemērot gājējiem, velobraucējiem, notiek arī zirgu izjādes. Pa šo dzelzceļa līniju būs gan skrējiens, būs velobraucieni, vairāk būs orientēšanās pasākums. Un šī stacija viņa kalpo kā vai sākuma punkts vai gala punkts, kas vienmēr vai nu pavada ceļā šos te sportotājus, vai nu arī viņus sagaida. Sagaida un piedāvā viņiem gan maltīti, gan atpūtu, un vienmēr arī ekskursijas iet, apskatīties, uzzināt ko jaunu. Un tādā ziņā tas ir unikāls objekts. Ja mums izdosies piesaistīt līdzekļus, mēs noteikti piesaistīsim profesionālus restaurātorus, kas varēs arī sniegt slēdzienu, ko te varētu darīt un apvienot šīs lietas, bet netraucējot šim kultūra vēsturiskajam aspektam. Nākamajā raidījumā dosimies Latgales virzienā uz līniju Ieriķi–Abrene. No 1902. gada tā būvēta pakāpeniski pa atsevišķiem posmiem. Arī vilcienu satiksmes pārtraukšana notika pakāpeniski. Pēdējais pasažieru vilciens aizbrauca 2001. gadā. Raidījumā stāstīsim, ka šobrīd notiek robežu stacijā vecumi, kāpēc svarīgi bija stacijas Žīguros un kādas ieceres ir balvu stacijas saimniekam.